Esmu Ingūna Pētersone, un šodien pastāstīšu jums par vienu no kompānijām par Kafijas Club. Vai tev garšo kafija? Bet ko tu par to zini? Ar ko atšķirās šķīstošā kafija no maltās kafijas? Biežāk izmantotās kafijas šķirnes ir arābika, pati aromātiskākā un dārgākā un augstvērtīgākā. Pasaules labākā kafija tiek ražota no 100% arābikas kafijas pupiņām. Otra šķirne ir robusta, piesātināta garša, un tā satur 2 reizes vairāk kofeīna kā arābikas pupiņas. Trešā kafijas šķirne ir Liberija. Pati zemākā šķirnes kafija izmanto tikai šķīstošās kafijas ražošanai. Kāda kafija labāk, šķīstošā vai dabīgā? To mēs tagad noskaidrosim. Šķīstošās kafijas priekšrocības: pietiekoši liels glabāšanas termiņš, ātra pagatavošana. Trūkumi šķīstošai kafijai ir: praktiski netiek izmantots arābikas kafijas pupiņas, jo ražošanas procesā maigais aromāts vienkārši pazūd. Izmantojot tikai robusta vai liberijas šķirnes, tā zaudē savu kvalitāti. Šīs šķirnes ir lētas, bet ne labas. Izmanto pārdošanai nederīgas kafijas pupiņas, brāķētās. Garš tehnoloģiskais ražošanas process, kura rezultātā zūd kafijas aromāts un garša. Lai atjaunotu aromātu, izmanto mākslīgās piedaras, kas ir tātad ķīmiski preparāti. Naturālā kafija ietver sevī garšu un baudījumu, veselību uzlabojošas īpašības, kā arī veicina smadzeņu darbības aktivitāti. Tai piemīt tikai viens trūkums – lietot to ierobežotā daudzumā, ne vairāk kā 3 krūzītes dienā. Kafijas kvalitāti nosaka grauzdēšana, mājas apstākļos praktiski neiespējama. Malums, labas garšas iegūšanai nepieciešams vienmērīgs malums, ko mājas apstākļos panākt ir grūtāk. Ražošanā malšana notiek vairākos etapos, kā rezultātā tiek iegūta augstvērtīga maluma pakāpe. Pagatavošana. Aplejot vai vārot kafiju, grūti iegūt vienmērīgu kafijas garšai nepieciešamo temperatūru. Tāpēc Eiropā izmanto kafijas automātus, kas palīdz iegūt ne tikai augstvērtīgu, bet arī kvalitatīvu kafiju zem vienmērīga spiediena un zemākā 100 grādu temperatūrā. Kafijas automāts no firmas Brazīlija, augsta kvalitāte, pārdomāts itāļu stila dizains, laba cena. Pēc kataloga 1370 Dānijas kronis, kas ir aptuveni 130 lati, bet pērkot kopā ar 100 pakām kafijas kapsulu, ir 884 Dānijas kronas, kas ir 83 lati. Apskatīsim, kādu kafiju tad mēs varam lietot kopā ar šo kafijas automātu. Kafija sanft kā pirmā. Salds maisījums no 100% arābikas pupiņām, kuram piemīt maiga viegla garša, un kafijas cienītājiem dod augstāko baudījuma sajūtu. Tā ir vidēja stipruma, klasiskā kafija. Kreftig, stipra kafija. No arābikas un robusta kafijas pupiņu maisījuma. Piemīt maiga, aromātiska nots no garšvielām un kakāvo. Ideāli saderīga ar kārtīgām pusdienām. Šī kafija tiem, kas mīl spēcīgu garšu pēc labi paēstas maltītes. Ekspreso.
sabalansēts kafijas pupiņu maisījums, elitāras klases, jo kafijas pupiņas iegūtas no Brazīlijas, Etiopijas, Kostarikas un Gvatemalas. Pupiņas ir stipri grauzdētas, kas piedod kafijai spēcīgu garšu un aromātu. Bez kofeīna 100% arābikas kafijas pupiņas, kas nesatur kofeīnu, bet garšas ziņā praktiski neatšķiras no klasiskās kafijas. Tiem, kam nav ieteicams lietot kafiju, par šo ir pateicīgi kafijas klubam, jo bauda tādu pat sajūtu kā pārējie. Mild. Viegls kafijas pupiņu maisījums no Brazīlijas, Kolumbijas, Centrālamerikas, Etiopijas kafijas pupiņām. Viegla grauzdējuma, tādēļ arī iepakojums ir gaiši zils kā debesis. Aromātiskā. Sabalansēts maisījums no robusta un arābikas pupiņām. Ideāli piemērota tiem, kas ciena garšu un arī aromātu. Kafijas baudīšanas procesā, tātad praktiski intensīva garša, ir tā, kas liek šo kafiju atcerēties vēl un vēl. Provigra. 100% arābikas pupiņas bagātinātas ar macas ekstratu. Piedod spēku un enerģiju visai dienai. Īpaši ieteicama vīriešiem, jo macas ekstrakts uzlabo seksuālo funkciju un auglību. Maca satur lielu daudzumu vitamīnu un minerālu vielu, dažādus fermentus un visas svarīgākās aminoskābes. Tajā ir aptuveni 10% kalcija un 12 līdz 14% olbaltuma, kā arī vitamīns B12. Ieteicams kafiju lietot pret kronisku nogurumu, depresiju, menstruāliem traucējumiem, menopauzes laikā, kā arī, ja konstatēta osteoporoze. Fitvander. 100% arābikas pupiņas bagātinātas ar garcīnija kombanģīnija ekstratu. Šo ekstratu paši lieto Āzijā un Āfrikā. Piemīt spēcīga iedarbība svara regulēšanā, jo šī kafija mazina apetīti, aizkavē tauku sintēzes procesu, pātrina tauku sadedzināšanu, veselībai pilnīgi nekaitīga, paaugstina svara samazināšanas efektivitāti, bet kombinējot kopā ar pareizu pārtiku un fizisko slodzi. Tunguska. 100% arābikas pupiņas bagātinātas ar ženšķeņa ekstratu un augu, ko dēvē par ķīniešu citronu, paaugstina prāta un fizisko potenciālu un kompleksi atjauno organisma spēju lielai darba slodzei. Rekomendē īpaši tiem, kam ir aktīvs dzīves un darba režīms, bet īpaši uzņēmējiem, skolotājiem un lektoriem. Sojas. 100% arābikas pupiņas bagātinātas ar dabīgo sojas ekstratu. Šī kafija ir mājās, kur cilvēki ievēro veselīgu dzīvesveidu. Soja samazina holesterīna līmeni, pozitīvi iedarbojas uz sirdi un asinsvadiem, palīdz samazināt sāļu uzkrāšanos. Sojai no augiem ir otra augstākā iedarbība pret vēzi, protams, aiz ķiploka. Soja sabalansē cukura un insulīna līmeni asinīs. Soja attīra organismu no indīgām vielām. Asai. 100% arābikas pupiņas bagātinātas ar asai ekstratu, kas attīra organismu no toksīniem, aizkavē novecošanās procesu, samazina holesterīnu, satur dzelzi, vitamīnu B1 un E, palielina seksuālo veselību vīriešiem, labvēlīgi ietekmē imūnsistēmu, dod enerģiju un nostiprina organisma dzīvības spēku.
uzlabo atmiņu un miegu, paaugstina koncentrēšanās spējas, ieteicama arī svara regulēšanas programmā. Kafijas klubs ir vienīgais ražotājs pasaulē, kas piedāvā šādu kafiju. Naturālā. 100% arābikas pupiņas, kas ir mēreni apgrauzdētas un kafijai izmantotas pašas augstvērtīgākās un dabīgākās šķirnes. Iepriecinās tos, kas ciena naturālās kafijas garšu un spēj novērtēt kvalitāti. Un šajā brīdī es gribētu vēl jums pastāstīt par iepakojumu. Iepakojums 10 gabalām kapsulu ir dizainīgs, katrai šķirnei atšķirīgs, bet virtuves interjerā iekļausies kā īpašs elements. Ciemiņam jūsu mājās par šādu kafiju būs īpašs prieks. Kafija un tās kvalitāte ir kā vizītkarte mums. Cienīsim savus draugus, piedāvājot viņiem šo kvalitatīvo kafiju. Kā kafija ietekmē mūsu veselību? Kafijas kvalitāte ir ļoti dažāda. Kvalitatīvas kafijas pupiņas bagātas ar antioksidantiem, aminoskābēm, vitamīniem un minerālvielām. Vienmērīgi apgrauzdēta kafija nepieciešama smadzeņu darbībai un pozitīvi ietekmē imūnsistēmu un gremošanas traktu. Regulāra kvalitatīvas kafijas lietošana nelielos daudzumos samazina risku saslimt ar Alzheimera un Parkinsona sindromu. Aizkavē no aknocerozes, ko izraisa alkohols, ir profilaktisks līdzeklis 2. tipa diabēta slimniekiem, samazina risku iegūt taisnās zarnas vēzi. Kafija aktivizē arī vielmaiņu, stimulē sirds muskuli, uzlabo nieru darbību, attīra organismu, attālina iespēju veidoties akmeņiem mieres un žultspūslī. Kafija ļoti nepieciešama asmātiķiem, jo uzlabo plaušu darbību. Kafija novērš arī depresīvu stāvokli, jo veido prieka hormonu. To mēs saucam par serotonīnu. Ieteicamā deva ne vairāk kā 3 krūzītes dienā. Ja kafija no kafijas kluba sākumā testējat bez kafijas automāta, tad ieteicams to apliet ar labas kvalitātes ūdeni, apmēram 85 grādu temperatūrā un ne vairāk kā 100 ml uz vienu kapsulu